mēs varam tūlīt sākt atklāti runāt, kādi ir labākie ceļi to izdarīt. Tur ir varianti. Savukārt cilvēkiem ir svarīgi zināt, ka tās ciešanas, ko ir apsolījuši veikt Dombrovskis un komanda, ka tā ir neizbēgama lieta, ka tas ir labākais no visiem citiem risinājumiem un kas būs rezultātā. Šīs rūgtās zāles ir jāsāk dzert tūlīt. Tūlīt jāsāk dzert visiem. Un mēs atkārtoti caur jums sakām Dombrovskim, mēs esam gatavi būt līdzatbildīgi, neesot valdībā. Es pieļauju, ka Dombrovskis atbildēs tas, kur ir memorandu papildinājums, kas ir iztūkots, kur ir runa par datumiem, kad budžets jāgatavo, par to, es domāju, tas ir, tad viņš atkal piedāvās mums visiem savas mīļotās miega zāles. Nu, nav viņam tā pusgada, nav mums visiem tā pusgada. Viņam beidzot ir jāsaprot. Lācītiem Dombrovskim ir laiks mosties. Visu Latvijas ļaužu vārdā. Vai vispār ir iespējams, ka LPPLC varētu jau kādu ministru amatu ieņemt valdībā, tā palīdzot te, kļūt par vairākumu valdību? Ziniet, pašreizajā situācija rāda, ka Dombrovska kungs jau ir paziņojis, ka viņam jau ir ministra kandidatūras uz pašreizajām vakancēm. Spiežot pēc tā, ka ar mums nav runās par šo jautājumu, acīm redzot valdību, tad grib laikam atrast ministras, nekonsultējoties ar opozīciju. Man, es tikai domāju, kā tad, ja viņi ir mazākuma valdība, kā tad viņas apstiprinās šeit Saeimā kā valdības loceklis, ja mēs par jaunajiem ministru kandidātiem uzzināsim tikai no masu mēdījiem, ja ar mums neviens nerunās. Bet tas jau ir retorisks jautājums. Katrā gadījumā, ja es nevaru šobrīd pateikt, vai mēs 100% atbalstīsim vai 100% noraidīsim, jo mums ir jāzina, par kādiem ministriem tad būs runa. Bet, ja tie būs profesionāļi, es neizslēdzu iespēju, ka mēs arī varam atbalstīt šādas te labas ministras, kas būs spējīgi, rīcības spējīgi šajā grotajā situācijā vadīt savu nozari.